Kamēr Latvijā iesoļo pavasaris, Ādažu poligona tālākajā galā joprojām valda barga ziema un kara apstākļi. Tur darbu sākus Japānas kinokompānija. Projekts Mākoņi pār pakalnu, kuram mūsu valstī tiek filmētas pēdējās epizodes, vēl pirms pabeigšanas jau kļuvis par vēsturi. Stāsta Karīna Rubene. Filmēšana, kas Latvijā ilgst divas nedēļas, patiesībā ir rezultāts divu gadu darbam. Tieši Tiksen kompānija, kas sevi salīdzina ar BBC, Ādažu poligonu atzina par piemērotāko vietu 20. Gadsimta sākumā notiekošā Krievijas un Japānas kara epizožu filmēšanai. Latvijā mēs filmēsim visu sauzemes kaujas. Lūk, tur ir izvietoti Krieva armijas ierakumi, kam Japāņies pār, bet nedaudz tālāk, kur plešas tas lielais klejais lauks, paredzēts uzņemt kājnieku cīņainas. Cara impērijā jau tā arhitektūra un militārās padarīšanas visur ir vienādas bija. Tikai, teiksim, austrumos ar austrumu iezīmēm var būs maz drusku. Mēs saprotamies no pusvārdu, no skicēm, bet nevienmēr tūks ir vajadzīgs. Ja? Teiksim, kaut kādās niansēs varbūt tās. Zinot, ka zeme aprīlī vēl būs pārāk cieta, tranšeju rakšanu palīgi no Latvijas sāka jau novembrī. Un tā kā filmēšanai nepieciešami skati gan ar sniegu, gan bez tā, vieglāk bijis pagaidīt, kamēr īstais nokūst un pūst mākslīgo. Kad filmas veidotāja te ierādās pirmoreiz, viņa uzreiz teica, tādas vietas, ka tik ļoti līdzinātos Mandžūrijai, turklāt vēl ar nepieciešamu atmosfēru citur Eiropā nav. Un otrs faktors, kas nospēlē nemazāk būtisku lomu, ka mūsu reģionā ir pieejami speciāli apmācīti kaskadieru zirgi. Mēs kopumā izmantosim 50. Darbs ar zirgiem vienmēr ir bīstams, jo nevar paredzēt, kā viņi uzvedīsies, bet tāpēc jau arī puiši ir profesionāļi. Šodien japāņu kaujinieku tērpos, bet rīt pārģērbsies krievu formās, un kā jau parasti kaskadieri, spēlēs gan vienus, gan otrus. Mēs visi esam profesionāli sportisti, kas par kaskadieriem kļuvuši pēc karjeras beigām. Nu jau kino, biznesā un filmēšanas laukumā darbojamies kādus 7 gadus. Lielā pārsvarā masu skatos gan ir kazahi, un viņi, sekojot spraigajiem filmēšanas grafikam, kopā ar japāņu producentiem uzreiz pēc paveiktā Latvijā, dosies uz Somiju un Franciju, kur plānots uzņemt atlikušās ainas. Mākoņi pār pakalnu ir apjomīgākais un iespaidīgākais projekts Japānas televīzijas vēsturē. Cik tas izmaksājis, atklāts netiek, taču pēc 10 gadu ilga darba filmēšanas laukumos dažādās pasaules malās, nākamgad tam plānots pielikt punktu. Karīna Rubene, Mārķis Jurgensons, Latvijas televīzija.